Pirmais latviešu animators, leļu filmu režisors, mākslinieks Arnolds Pūrovs pazīstams ar tādām animācijas filmām kā Pasaka par Vērdiņu, Bimini, Sīsidra, Umurkumurs un daudzām citām, jau par klasiku kļuvušām animācijas filmām. Mēs vestienieši esam ļoti lepni par to, ka mums ir šāda iespēja stāstīt par mākslinieku atstāto mantojumu par viņa filmām, jo mākslinieks, kā es teicu, viņam ir talentīgas rokas un silta sirds. Un tas devums, ko viņš ir atstājis nākamajām paaudzēm, šīs cilvēciskās vērtības būs aktuālas vienmēr. Vai tas ir pagājušais gadsimts vai nākamais, bet tas ir tas, ko mēs gribam iemācīt saviem bērniem. Viņa multiplikācijas filmas ļoti, ļoti atšķirās no citu mākslinieku multiplikācijas filmām. Un tā doma, ja varbūt mēs savā bērnībā varbūt pat īsti to domu neuztvērām un neizpratām, tad tagad skatoties, mēs redzam to pavisam citām acīm, tur apakšā ir ļoti, ļoti dziļš vēstījums tam visam. Un tā arī varētu būt kā tāda vērtība, kas paliek. Katram, kas ir saticis, pazinis vai strādājis kopā ar Arnoldu Būrovu, ir savas atmiņas un spilgtākie stāsti par mākslinieku. Tomēr visi atzīst, ka mākslinieks paliks atmiņā ar savu rūpību pret darbu, dāsnumu atdāvinot lielas interesantiem un savu redzējumu gan filmiņu veidošanā, gan kolēģi un mācekļu izvēlē. Leļu studijā netika uzņemti cilvēki tā, kurš gribēja uz gāju. Būros viņš ļoti atlasīja, tāds, viņš faktiski nemīlēja tāds, ka mainās cilvēki, nāk un iet. Un viņš tāds vienmēr izvēlējās tāds, par sevi tā negribētos teikt, prātīgus cilvēkus, kas prot strādāt, kas prot kaut ko izdomāt, kam cilvēks, kuriem rokas aug no pareizās vietas, kā sacīt, ja. Tā. Kad man bija 16, mums no skolas aizveda ekskursijā uz Rīgas kinostudiju pie Būrotaisni. Un parādīja tikko uzņemto Pasaku par Vērdiņu. Uz man tas atstāja ļoti labu iespaidu, man joprojām tā filma liekas lieliska. Un tad es pie sevis domāju, vai šī ir tāda paradīze, kā es gribētu kādreiz te būt, bet nu, tas nekad nenotiks padomu laiku un vispār, kas es tāds esmu. Man neprātā nenāca, ka es pēc tam nonākšu tur un jau 30 gadus strādāšu. Šajā profesijā, tā kā Būrovs man iespaidoja. Arnolds Būrovs leļu filmas veidoja 24 gadus līdz 75 gadu vecumam. Režisors ieguvis gan lielā Kristapa apbalvojumu, gan triju zvaigžņu ordeni. Leļu filmu režisora karjerā tapušas gandrīz 40 filmas, tomēr šobrīd Latvijā skatītājiem pieejamas tikai daļa no tām. Tēvs ļoti pārdzīvoja savos mūža pēdējos gados, ka Latvijas televīzija nerāda viņa filmas, jo padomju laikā rādīja diezgan daudz, bet un tagad Latvijas neatkarības laikos, diemžēl, tas ar autortiesībām vai citiem faktoriem saistīts, ļoti maz rāda. Paldies Dievam, ka pēdējā jubilejas gadā jau sāk tagad vairāk rādīt Latvijas televīzijas pirmais kanāls. Jā, bet viņš to pārdzīvoja, ka nerāda. Tas viņam tāds psiholoģisks trieciens bija, tas tomēr viņa mūža darbs. No Būro 36 filmām pat labā redzamas ir tikai 26. 10 filmas vispār neviens nevar dabūt redzēt, jo viņas fiziski neeksistē Latvijā. Viņas ir Maskavā un Bielīstalbī arhīvā, viņas no turienes var dabūt, tas maksā bargu naudu un tā tālāk. Un šāda stulba situācija, tā kā mūsu darbs būtu papūlēties, lai viņas būtu labā kvalitāte redzamas. Kino centrs pamanījās atjaunot 9, izmantojot Eiropas naudu. Tad dīvaini notiek un tur, bet nu labi, tas nav svarīgi. Tā kvalitāte ir ļoti patīkama. Arī pasaka par Vērdiņu tajā komplektā. Beidzot atkal normālās krāsās, normālu skaņu. Tas ir jauki, to vajag izdarīt. Tad jau viņi paskatīsies, tie mūsu jaunieši. Pateicoties mākslinieka ģimenei, draugiem un kaimiņiem, Arnolda Būrova māja nu jau otro gadu kļuvusi par leļu māju, kur iespējams apskatīt tik zināmās animāciju filmu varones, Būrova veidoto filmiņu Lēlas. Meistara Vasaras māja ir kā miera oāze, kur viņš go iedvesmu un spēku, lai radītu jaunas idejas. Tēvs šo māju nopirka 1975. Gadā tīrajos padomju laikos, un nopirka ļoti tālu no Rīgas, tie ir kādi 120 km. Un tas interesantākais, ka viņam nebija automašīnas, un tas bija vesels ceļojums ar ērgļu vilcienu 3 stundas, tad ar vietējo autobusu.
Nu jā, viņš ļoti iemīlēja šo vietu, īpaši arī liela daļa radošās enerģijas šeit atstāja, šeit tapa arī scenāriju viņa dvēselē un galvā. Viņa filmām atceros, kā viņš stāstīja scenāriju viņa vienai no populārākajām filmām Bimini. Šeit bija tas radošās dzimšanas process šajā vietā.